Tā kā viena no svarīgākajām cilvēka ikdienas sastāvdaļām ir ēdiens, tad attiecīgi tas arī paliek viens no galvenajiem manipulācijas instrumentiem. Ne tikai sastāvu un kvalitātes ziņā, bet arī kā politisks un ideoloģisks instruments. Arī to var pārvērst par ieroci, un jau esam stāstījuši to, kā tas tiek darīts. Un šoreiz tēma būs par tā sauktajiem vegānu burgeriem, jeb mākslīgo gaļu kā tādu, un vegānismu kā tādu, jo šīs lietas aizvien vairāk parādās veikalu un restorānu plauktos. Tas notiek tāpēc, ka tā arī ir daļa no klimata afēras, kur cilvēkiem tiek uzspiests samazināt patēriņu, pāriet arī uz augu izcelsmes pārtiku, jo arī opiņi bojājot klimatu. Tāpēc to visu ar kaut ko vajag aizvietot, un tāpēc ir gan insektu, gan sojas un visādas citas biomasas produkti, kurus reklamē kā veselīgus un galvenais arī morāli pareizu pārtiku, jo tas glāb šo planētu. Protams, praksē nav neviens ne otrs, bet vispirms šo manipulāciju aplūkosim no tā skatu punkta, kas vispār ir vegānisms. Arī līdz šim cilvēki ir strīdējušies par savām ēdienkartēm un viena reizēm ir neiecietīgi pret otriem, gaļas ēdāji un neēdāji viens otru mēdz diezgan asi kritizēt, teiksim tā, bet līdz šim tas viss ir bijis salīdzinoši mierīgi un lokāli, jo principā cilvēkiem vienmēr bija izvēle, ko viņi vēlas ēst, un tāpēc tādas domstarpības tālāk par kaut kādiem fórumiem vai diskusijām arī neizplatījās. Taču tagad viss ir citādi. Tagad ir sācies intensīvs lauksaimniecības likvidācijas process un vienlaikus arī masīva vegānā propaganda, kad visa šī produkcija tiek uzspiesta faktiski kā vienīga alternatīva, ja neskaita insektus. Te jau stāsts ir pavisam cits. Tagad parādās tā sauktais agresīvais vegānisms, kas jau līdzinās kultam. Tāpat kā tas bija ar Covid kultu, varavīkstes un transgenderu kultu un visiem tiem, kas profilā lika špricītis un tagad visādus karodziņus. Jau atkal redzam to, ka, ja pie darba ķeras politiķi un naudas maisi, tad viņi ar ēdienkarti padara par manipulācijas un radikalizācijas instrumentu. Taču īsti kā tur ir ar to gaļas ēšanu, vai vispār ik viens tā vienkārši var no tās atteikties, vai ir iespējama tāda planetāra un masveida pāriešana uz šādu produkciju un kādas sekas tas atstāj uz cilvēku veselību. Par šo tēmu ir ticis runāt daudz un sarakstījis nemazums grāmatas, jo vieni spēj būt tikai visēdāji, citiem ļoti labi patīk tikai augu pārtika un viņi jūtas ļoti labi. Bet ir arī stāsti par to, ka pēc kāda laika vegānās diētas organisms tomēr sāk streikot, un tad daudzi ir spiest atgriezties pie gaļas lietošanas. Kāpēc tā notiek? Šeit varu balstīties uz savu personisko praksi un dzīves pieredzi arī. Nelietoju gaļu jau daudzus gadus un nekad nav bijusi vajadzība pie tās atgriezties. Tāpat laikā intensīvā globālais propaganda un visi šie toksiski aizvietotāji arī nav nekas labs. Realitāte ir tā, ka eksistē divu veidu vegāni vai veģetārieši, un ieskaitīsim tur arī tos, kas vienkārši neēd gaļu un zīves. Faktiski šāds dzīvesveids vienmēr ir bijis vairāk tā kā dažādu mistiķu ieradums, kuri nodarbojas ar pasaules izzināšanu un garīgām praksēm. Piemēram, tas pats Pitagors, kuru teorēmu zina ik viens skolnieks, senajā Grieķijā vadīja tieši tādu mistiķu skolu un dzīvesveidu, piekopjot tīri vegānu diētu. Izskaidrojums tam ir tas, ka, lai sasniegtu augstāku līmeņa apziņu un vibrācijas organismā, nedrīkst būt šīs dzīvnieku izcelsmes substances, to kauto lopiņu bailes un tam līdzīgi. Principā šis arguments arī mūsdienās ir tas, kāpēc tādi cilvēki visai bieži pārstāj ēst dzīvnieku izcelsmes produktus, taču skaidrs ir arī tas, ka šāds dzīvesveids nekad nevar būt raksturīgs plašām cilvēku masām, jo tas prasa arī zināšanas par organismu attīrīšanu, vai tas dabiski spēj pārkārtoties uz cita veida enerģijas saņemšanu un tam līdzīgi. Paradoxāli, bet šajos gadījumos no tās gaļas ēšanas var atbrīvoties apmēram tāpat kā no jebkuras atkarības. Pats galvenais pie šāda dzīvesveida vegānisms nav kā pašmērķis, tas vienkārši tā notiek dabiski un organisms ar laiku vienkārši atsakās no gaļas, tur esošā smaguma un toksīniem, iztīrās ķermeņa šūnas un cilvēks ir pārkārtojies vairāk uz saules enerģiju. Tieši tāpēc tas, tāpat kā vakcīnas, principā var būt tikai apzināta un informēta izvēle, ko nevajadzētu ne īpaši reklamēt, ne jau vairāk uzspiest citiem, īpaši bērniem. Taču globālisti tieši to patreiz dara, un tāpēc ir radusies tā otrā, ja modernā vegānismu kategorija, tie, kam tas ir tieši pašmērķis.
Ja agrāk arī bija daudz tādu, kas vienkārši gribēja pamēģināt, tad šobrīd mums ir arī radikāla ideoloģija, kuri kliedz par fermu likvidāciju un karo par dzīvnieku tiesībām un taisās glābt planētu. Vēl vairāk šī intensīvā propaganda nozīmē to, ka cilvēks faktiski jau spiež lietot visu to, ko daudz patiesībā nemaz nevēlas vai nav tam gatavi. Jo tad, kad netiek ievērots iepriekš minētais, ja gaļa tā vienkārši pēkšņi pārtrauc ēst kaut kādu citu iemeslu pēc, un tas nav saistīts ar dabisku attīrīšanos, tad tas bieži vien arī nestrādā un var radīt arī veselības problēmas. Līdzīgi kā nokodēti alkoholiķi bieži salūst un atsāk ar vēl lielāku jaudu, tāpēc, ka nav iztīrīts tas, kas patiesībā to prasa. Un tagad pats galvenais, kāpēc ir vajadzīgi visi tie produkti, kuri gan it kā ir no auga izcelsmes, taču tos veido kā dažādu dzīvnieku produktu imitāciju. Visādas desas, šašļiki, sieri, pieni un viss pārējais, kas turklāt arī garšo gandrīz tāpat kā īstie produkti. Tiesa gan tas ir tāpēc, ka tur tiek pievienots dažādas laboratoriski radītas ķīmiskas un kaitīgas substances. Šī ir viena no manipulācijām, tā ir psiholoģiska. Jo tam, kurš ir dabiskais vegāns, tas viss nav vajadzīgs, jo viņš ēd augus tādus, kādi tie ir, un tieši tāpēc, ka tie ir augi, tad pilnīgi pietiek pat ar Latvijas dārziņiem, nerunājot par dažādām eksotiskām ajurvēdas receptēm. Bet tam, kurš ir ideoloģiskais vegāns, vai tam, kurš industrija cenšas piemānīt, psiholoģiski ir vēlme pēc ierastā ēdiena, un tāpēc tam ir jāizskatās un jāgaršo tāpat vai vismaz ļoti līdzīgi. Tad viņi tādus arī ražo un reklamē par ļoti veselīgiem. Taču vai tas patiešām tā ir un kas lācītim īsti ir vēderā, par to pastāstīsim nākamajā sižetā.